Re, viss ēters ir te! Bet vairāk nekā 200 cilvēkiem pēc nesen saņemtas pirmās AstraZeneca potes anulēts vakcinācijas certifikāts. Līdz šim arī pēc pirmās AstraZeneca potes iedzīvotājiem tika piešķirts sadarbspējīgs Covid certifikāts. Taču stājoties spēkā ārkārtējai situācijai valstī, certifikāts pienākas tikai tiem, kuri pabeiguši vakcinācijas kursu. Šādas izmaiņas netika ieviestas apzināti, tā skaidro Veselības ministrija. Notikušais esot tehniska neprecizitāte, ko vistuvākajā laikā plānots labot un certifikātus atjaunot. Turpina Ilja Kozins. Protams, ka tā pirmā doma un pirmās emocijas bija tā ļoti liela neizpratne un jāatzīst arī dusmas. Maija Rjabova pirmo AstraZeneca, jeb Vakzervija pote, saņēma šeit, Saldus medicīnas centrā. 22. Dienā pēc pirmās potes saņemšanas viņa ieguva COVID-19 vakcinācijas certifikātu. Taču nedaudz vairāk kā pēc nedēļas sieviete uzzināja, ka viņas vakcinācijas certifikāts ir anulēts. Nu, mēģina. Identiskā situācijā kopumā ir nonākuši 211 cilvēki, kuri bija dabūjuši pirmo AstraZeneca poti pirms 11. Oktobra. AstraZeneca vakcīna ir samērā garš posms starp pirmās un otrās potes saņemšanu, tāpēc cilvēki, kuriem anulēts certifikāts, varētu arī nepaspēt pabeigt vakcinācijas kursu līdz 15. Novembrim, kad daudziem darbiniekiem gan valsts, gan privātajā sektorā ir jābūt vakcinētiem. Ja, piemēram, es eju ar savu certifikātu darbā, jo man ir pasākumi jārīko, un pēkšņi man atbrauc pārbaudīt policiju, tad izrādītos, ka man viņš nav sadarbspējīgs. Un līdz ar to es varētu arī maksāt tādā gadījumā sodu. Nu, stāsts vairāk ir par komunikāciju un par to, kā tas ir jāuzzina. Gan Saldus medicīnas centrs, gan citas vakcinācijas iestādes par izmaiņām uzināja no klientiem, nevis no atbildīgajām valsts iestādēm. Bija ļaudis, kurus es pati uzrunāju, lai nerodās nepatīkams pārpratums, kad cilvēks ir pilnīgi pārliecināts, ka viņa certifikācija darboties spējīgs, bet viņam saka nederīgs. Ja, mēs paši zvanījām un brīdinājām, ka ir šāds notikums noticis. Tas, kas mums apgrūtināja darbu, vai tas, kas mums... kur mēs iztērējām ļoti daudz laika, ka mums bija šī informācija apgrieztā secībā. Nevis, ka mēs saņēmām šo informāciju, re, kur ir izmaiņas, lūdzu sekojiet līdzi, bet mēs zvanījām uz 8989, viņi nevarēja pateikt un cilvēkam pareizi informāciju. Par laimi Veselības ministrija sola risinājumu vistuvākajā laikā. Kā norādīja ministrijas pārstāvis Oskars Šneiders, certifikāti šiem 211 cilvēkiem tiks atjaunoti šovakar vai rīt. Ilja Kozincivo Veis, Latvijas televīzija.